Pagājušajā reizē mēs pastāstījām par to, kas ir loģiskie elementi, kā tos apzīmē un kā aprēķina to patiesās vērtības. Šoreiz paskatīsimies, kā tas viss strādā praksē. Ja esi ārdījis kādu elektroierīci, droši vien būs ievērojis melnam kucītim līdzīgu komponentu ar dzelzs skājiņām. To sauc par mikroshēmu, jeb čipu. Iekšā tajā ir uz plāna pusvadītāja slāņa izvietota schēma, kur ir ievietota neatveramā korpusā. Bet pirms tas tiek salodēts un ielikts iekārtā, tas no sākuma ir jāpārbauda, vai tas vispārībā strādā. To visērtāk izdarīt ar prototipēšanas modulu, ko dzīvē nesauc savādāk par breadboardu. Tātad, stāsts tāds. Šīs četras svītras savienojas vertikāli. Tās parasti izmanto barošanai. Tā, kur sarkanā līnija ir plus, tā, kur zilā – mīnus. Protams, nav nekāda mehānisma, kas to garantē, ja iespraudīs otrādāk, arī būs otrādāk. Pārējās savienojās šādi, perpendikulāri barošanas līnijā. Tās var izmantot komponentu saspraušanai. Bet prototipa modelis pats par sevi neko neveic. Tas ir kā balta lapa, uz kuras jāsavieno elementi un jāpievieno barošana, lai notiktu process. Lai uz breadboardu kaut kas notiktos, mēs izmantosim mikroshēmu. Šajā gadījumā 7-4 HC sērijas. Tā ir 14 izvadi, sakārtota divās paralēlās rindās. Kaut arī teorētiski varētu būt citādāk, bet visbiežāk tās ražo tieši šādi. Izvadu skaitīšana sāk no robiņa mikroshēmas galā pretēji pulksteņrādītāju virzienam. Šeit ir pirmais izvads, te 7, 8 un te 14. Būtu mikroshēma garāka, tas pats vien būtu. Barošana šim čipam slēdz pie 7. un 14. Izvada. Pie kam? Pie 7. Ir jābūt mīnusam, pie 14. Plusam. Mikroshēmas ir kā melns kastītis, kurā iekšā iet vieninieciņa nulītis, noteik procesu un iznāk ārā vaini 1 vai 0. Jums tas droši vien neko daudz neizteic, bet tāpēc paskatīsimies, kā tas izskatās praksē. Lai kāds būtu mūsu mērķis, visam pamatā ir elektroniskās schēmas, kas var arī gaismas, skaņu, neko vai arī kaut ko citu. Mēs izmantosim vizuāli attēlotas schēmas, kuras var atrast internetā. Tātad šīs schēmas saslēgšanai mums vajadzēs 74HC00 mikroshēmu, vienu LED diodi, pazīstam arī kā spīdiodu, mirdzdiodu un visādos citādos lamuvārdos, divus 1,8 kΩ rezistorus, vienu 430 Ω rezistoru un labi daudz vadu, lai to visu savienot kopā. Nu, zini, es uz divām pusēm reizē skatīties nespēju, tā kā tu man vienkārši saki, kas man ir pie kā jāslēdz. Sarunāts. Tev no sākuma ir mikroshēma, jāpievieno elektrība plus un mīnus, kā tu pats teici, mīnus pie 7. Kājas un plus pie 14. Ai, lifehack. Pirms iesprūdiet mikroshēmu, pielociet viņai kājiņas. Tā tad plus pie 14. Un mīnus pie 7. Tālāk? Tālāk pie mikroshēmas pirmās un otrās kājas no plusa pieliec pa 1,8 rezistoru. Tātad pie pirmās kājas 1,8 rezistors uz barošanas plusu un pie otrās tieši tas pats. Un tālāk? Un tālāk no mikroshēmas trešās kājas caur 430 rezistoru pievieno LED diodi, kuras mīnusu tu pievieno barošanas mīnusam. Sarežģīt, bet ok. Diode mīnus barošanas mīnusam plus kaut kur. Savienojam šo kaut kur caur rezistoru ar trešo kāju. Ček! Tad schēma ir salikta. Neticās. Šitie būtu jāpieslēdz izējām, man liekas. Vai iejām? Kur? Tā. Nu un tā tad mums viņa jāpiesprauž pie iejām. Kāpēc? Lai mēs viņās varētu kaut ko iegāzt iekšā. Labi. Respektīvi pirmās un otrās kājas. Un tajiem vadījiem tur jāpaliek gaisā? Jā, tāpēc, ka ar viņiem mēs dosim signālus. Nu, spraužam klāt un testējam. Un kā mēs testēsim? Dodam iekšā signālus un rakstam patiesumu vērtību tabulu. Labi. Nu tad spraužam klāt barošanu. Slēdzam iekšā. Tātad pirmo kāju sauksim par A, otro kāju par B. Šobrīd abi rezistori notur iejās vieniniekus. Tātad izpildās gadījums 1-1. Un tas ir 0, jo lampiņa nedeg. Tieši tā. Tagad mēģināsim A ieju padarīt par 0 un skatīsimies, kas notiks. A ir 0, B ir 1.
0-1 un rezultāts ir 1, jo lampiņa deg. Mēģinam otru kāju. Tas ir B padarīt par 0. Arī deg, arī 1. Nu, un tagad abas reizē. Lampiņa tik un tā deg, 1. Lūk arī patiesuma vērtība tabula gatava. Nu, ar vienu elementu tikām galā. Mēģināsim sarežģītāku schēmu, kur virknā jau būs 3. Čips gan joprojām viens, jo vienā tādā čipā salien veseli 4 loģiskie elementi. Schēma tev ir? Jā, šeit var redzēt, ka līdzīgi kā iepriekšējā schēmā iziet 2 rezistori, un tie iet šajā loģiskajā elementā. Savukārt atšķirība ir tāda, ka viņi iet nevis vienā loģiskajā elementā, bet uzreiz divos, un tie iziet nevis pa taisnums diodu, bet tie iet vēl trešajā loģiskajā elementā. Loģiska ķēde, ļoti loģiska. Un savukārt no trešā elementa tas iziet savu rezistoram uz gaismas diodu. Es domāju, tagad tā gaismiņa mainīsies citādāk nekā pirms tam. Zīmē tabulu, mēģināsim. Par A sauksim otro kāju un par B ceturto. Slēdzam iekšā. Šobrīd dabās kājās viens. Tātad viens ir viens. Jā. Liekam A kājā 0. Lampiņa izdegās, tātad ārā ir 0. B kājā 0. Lampiņa turpina degt. 1. Abās iejās 0. Lampiņa nedeg. 0. Tātad galvenais kopumā ir zināt, ko es gribu panākt. Un atkarībā no tā es varu mainīt schēmu, izvēlties citu schēmu un iegūt vēlamo rezultātu, vai ne? Tieši tā. Un tad to var salikt šādu uz breadboardu bez lodēšanas un pārbaudīt, vai tiešām strādā tā, kā tu to biji gribējis. Nākamajā reizē mēs uztaisīsim miniatūru luksaforu.